Kaizers savu kraklus aplēs. Spēles laikā šajās vietās viņam bija saplīsis un es ar teipiem viņam bija salīmējis. Un man liekas, ka to neviens nepamanīja. Ir bijis tā, ka pazina pusstundu sen. Pasaka, ka nu, es esmu iekļuvis avārijā un mašīna ir pilnībā nebraucama. Tā kā oh, wow. Izbraucot no Olimpiskā un ierodoties viesnīcā, kādas 15 līdz 18 stundas. Esiet sveicināti kārtējā VF podcasta epizodē. Edvins Esiet sveicināti. Jā, Rudolfs Kugrēts. Un šodien pie mums ciemos VF menedžers, tā ir pareizi? Jā, Rolands Mauriņš. Pirms mēs sākam podcastu, tad izdara Edgar, kas to jāizdara. Rolands nāk vasara. Nāk vasara, ja arī aiz loga varbūt to vēl nejūt, tad mūsu sirdīs viņi jau ir. Un olas ir jāēd. Tāpēc no mūsu sponsoru, no Baltic Oval, tev 30 XL izmēra. Nevis mazās kaut kādas tur brūnās, bet kārtīgs liels 30 oliņas. Uz veselību. Jā, bet Rolands mums šeit ir tāpēc, ka viņš ir šīs sezonas laikā parādījies dažādos VF video. Noteikti cilvēki, kas skatās VF spēles, redz tevi arī uzvalkā uz rezervis soņu. Varbūt tas kādam rodās jaunājumu. Kas ir šis cilvēks? Šis, viņš vienmēr ir klāt, viņš visu uzmana, jā. Viņš zina visu par visiem. Jā. Šodien viņš ir šeit. Vai viņš īsmēr treners, ja kas Ronald, ātri izstāsti, jā, tad tu esi menedžers. Ja tev būtu tā vienā teikumā, kas ietilpst, kas ir menedžerim jādara? Tā iesākumā. Vienā vārdā tāds emulators laikam, kad es domāju, ka tādas organizatoriskās lietas jāpārvalda un jāparūpējas par visiem, kas ir vajadzīgs, pat arī nestandarta situācijās visādās. Tas varbūt kādam var zobs sāpēt pēkšņi naktī. Nu, tev jābūt tam cilvēkam, kas savieno, kas palīdz tam ārzemniekam vai tam spēlētājam. Un, kas pamodinās Latvijas labāko dentistu un nogādās tur Maiku Kaizeru, piemēram. Pirms mēs runājam, tas ir interesanti, bet cik gadus tu strādā par VFA, par menedžeru? Šī ir sestā sezona. Sestā sezona, un uzreiz tādās pirmais galvā bija zobārs, tā, piemērs tāda situācija ir bijusi, ka vajag, jā? Jā, un tieši arī ar Kaizeru tas ir tāds. Noviens! Es nezinu, vai viņš to podcastā izstāstīs, bet jā. Tas tāds ir viss kaut kas ir bijis, kad krīt lēcas ārā, zūd lēcas un, nu es nezinu, viss kaut kas mašīnas asistis varbūt un visādas, pilnīgi visādas lietas, ko var no sadzīves, kā tu pats iedomājies savu sadzīvi, kaut kāds problēmas sadzīvē, viss saistīts ar to. Hello, Roland, es esmu apcietināts. Nu, tā vēl, paldies Dievam, nav bijis, bet ir bijis tā, kad pazana pusstundu treniņu. Man zanās pakaļ. un pasaka, kad... Nu, es esmu iekļuvis avārijā un mašīna ir pilnībā nebraucama, tā kā oh, wow. Un tad ir jābrauc un jārisina tās lietas viss. Bet es pirms mēs runājam par šiem notikumiem. Adres, tu strādā, teici, 6 sezonas, tur varētu būt nu, ne pats ilgākais darbonis VFA, bet viens no, nu, tur kas fizioterapeits laikam ir vēl ilgāk. Gailīts pats ir vēl ilgāk. Gailīts, Haris, Ženja. Ženja arī ir ilgāk, es nav. Jā, un tas laikam... Un tad laikam, kad tu nāc. Bet... Kā tu nokļūti? Kā tu izvēli, vai tev bija kaut kāda saistība ar basketbolu, mīlestība par basketbolu, nezinu, kā tu nokļūti VFA kā menedžeris pirms tiem gadiem sešiem? Nu, visu dzīves es sakojos līdz basketbolam, bet agrā vecumā es sapratu, ka es nebūšu nekāds basketbolists, tad es aizgāju studēt, bet man visu laiku bija tāda tā kā galvā doma, ka varbūt vajadzētu kaut kā kaut ko pamēģināt, un tad es uzrunāju Edgaru Jaunupu. Vai es nevarētu nākt tā kā praksē. Viņš sākumā domāja par treneri, bet es teicu, nē, menedžmentā. Viņš teica, jā, droši. Un tad tajā pirmajā sezonā tā bija Fredas sezona 14-15. Laikam. Fredas sezona nebija tā, kur viņa sezonas vidū atlaida. Un tad Gailīts kļūt, tas jā, ir 15-16. Jā. Un tā bija tā pirmā sezona, kad es sāku tā kā praktikants. Un tad sezonas vidū... Apmēram ap to laiku, kad Frada pazuda, tad arī mani nomainīja un iepriekšējā menedžera nomainīja un, jā, un tad es sāku. Nenožēlu, ka pa treneri neaizgāja. Tagad jau būtu jau... domāju, viņš būtu aizgājis vienkārši, viņš var izvēlties praksē. Es jau spēlētāju praksē. es domāju, ka tā man arī jaunatnes basketbola arī nebija tā stiprākā puse. Tās taktiskās zīmēšanas un tas viss. Es vairāk biju tas džeks, kas
spēlē mājās NBA 2K un manager mode iet un career mode iet un spēlētājs switch on. Tas bija manējais. Tāds, tā kā... Un manager, jā. Oi, labi, ka ne, mums bija komandā viens Šāls jaunas līgā, kurš tieši dabūja NBA 2K, viņš pēc tam mēģināja atdarināt visas tās kustības, kad es viņam sanāku uz 2K, viņam rītīgi sliktāk sanāca dzīvē, un treners nebija baigi priecīgi. Bet, bet apskatījies, runājot par video, kas arī tev tapis, un kur Gundars Vētras stāsta, ka pēc tam lasot ārzemju grāmatas, tu saproti, ko tas ir Jakins. Bija domājis tur un mēģinājis atdarināt, un tas kādu laiku strādāja diezgan labi. Jā, jā. Mums vienkārši bija video par 95. Gada fināliem, tur vienkārši atbrauc treneris, kur, kāpēc viņš sākumā bija sērijā vadībā par Brocēniem, jo Krievu treneris bonusam bija dabūjis jau kāds grāmatas. Jā. Un tur sēdza double team, un kā Vēta teica, ka Brocēniem bija tā kā, kas notiek, ko viņi tur apakšā palīdz, kā viņš to spēlē, tad kaut kad saprata vienā brīdī. Bet video noskatoties. Jā, to noskatīs, tas būs web kanālā, man liekas, pēc šī podcasta vēl, bet drīz būs gaidot fināls. Tā kā, es jūs gribēju papasīt, tad sanāk, tu pastrādāji Frādi. Kāds cilvēks bija Frādi? Tas ir tāds vienīgais vefa tādā pēdējo desmit, nu, kopš atjaunots vefa, nu, atlaistais treneris. Kāds viņš bija, jo es atceros toreiz, ka viņu paņēma, tas viss bija tāds mistisks kaut kas no Spānijas, pēkš parādījās treneris, daudz viesspēlētājs, jau kamēr bija daudz mainīja viesspēlētājs. Kas tas bija pa zvērtas, Frādi, cik tu atceries? Nu, viņš bija ļoti komunikables un pretī nākošs draudzīgs, viņš bija izgājis tās visas, viņš bija, man liekas, bijis arī treneris G-līgā. Jā, kaut kur. Un viņam bija tas amerikāņu stils, kad sveiks, čau, un tāds atvērts un komunikables un tas viss. Bet bija visādas interesantas idejas, jā, kas man vēl joprojām palikušas prātā, bija tā, kad tiek filmēta spēle un spēle rāda televīzijā. Un viņš bija izdomājis, ka viņam vajag uz savas kameras arī to spēli nofilmēt. Un es tā kā, viņš saka, nu labi, ej, nofilmē. Un es tā kā, ej, dodos slikto kameru, viņš tā, nē, tur augšā, tur, kur televīzija filmē. Un tad es atceros slīdu pa staležām augšā olimpiskajā un kārtojos iekšās ar visiem, lai varētu nofilmēt ar to kameru. Bet, nu jā, nu, es pats bijis tikai pie Gailīša un pie Frādes. Man varbūt nav tā tik liela pieredze tajā, kā es varētu salīdzināt ar kādu, bet jā, tas, ka viņš bija komunikables, tāds atvērts un interesantām idejām nāca. Nu, idejas bija interesanti, es atrodos, ka viņš kaut kādā vienā brīdī, viņš, tiem liekas, VTB spēlē kaut Somu komandu tajā gadā. Viņš tur izdomāja, ka bez mazai pa pieciniekiem mainīt vai ļoti, viņš tur ik pa brīdim spēlēs bija notika kaut kā tāda pārsteiguma, kad skatījās spēlē, kas tagad notiek kaut kāds hokejs, jo viņam tur bija kaut kāds. Viņam tas basīts vispār bija tāds, man liekas, presings pa visu laukumu un riktīgi agresīvs un tāds, un nu jā, un tās mājas bija vajadzīgas, jo vienkārši tev bija visu laiku tā kā jāskrien un jāpresē pretinieks. Vai kādajā pašā sākumā, nu tev, cik es šo zonas redzēju, nu tev ir bišķīt arī, nu tur ir jāpasaka spēlētājiem, nu daram šitā, daram to, jādara tagad tas, jādara tā, nu kaut kādos tur izbraukumos vai kādos brīžos, un kā bija pašā sākumā, tomēr vēl tāds jauns, tā, tikko praksē sezonas vidū, es ticis būt pie šprīts, nebija kaut kādā brīdī tā kā baila uzrunāt tos spēlētājs, baila pateikt, kas jādara, kā to tika galvā? Stress bija milzīgs. Stress bija tiešām liels. Un zini, ka tu esi visu mūžu sekojis līdz tiem džekiem. Un jo tad skaties. Jau tur vēl bija nu, tādi arī... Jā. Bija gan Mareks Meijers bija, un tu esi tos džekus pa televizoru tikko skatījies, un tev ir tāds wow, un tagad tev jāstrādā, un pat jāsaka kaut kas viņiem kā un ko. Bet, ja es tagad tā atceros, tad visi bija tādi diezgan saprotoši uz to situāciju un arī... Es biju ar tiem džekiem no sezonas sākuma, bet tāpatās viņi bija visi saprotoši tajā, ka jauns džeks atparādījies, kurš tiešām cenšas un tā kā dara. Un tas, ka man tur nesanāca daudz lietas, tagad paskatoties daudz lietas, ko es darīju, tad es tagad to daru pilnīgi citādāk. Bet jā, visi bija tādi saprotoši. Un es pat arī neuzdrošinājos daudz ko teikt, ko es tagad uzdrošinos, varbūt kādam pateikt un kaut kādas savas idejas ievēst. Es vairāk tā... Darīt to, kas jāizdara un sekoja visam tā kā no malas, tā kā līdz vēroja, visu novēroja, kā vajadzētu lietas darīt. Un... Kas ir varbūt tās lietas, ko tu tagad sev pateiktu, ja tu varētu ceļot laikā atpakaļ un klausies roli, dari tā un tā un to nedari, piemēram?
Zin kā, tas laikam es to nevarētu izdarīt, ja kurā gadījumā jo man nebūtu tā pieredze un tā bieza āda, varbūt tās, ko es varētu atļauties tagad izdarīt kaut kur, es nezinu, kaut kādās ar vīzām, ja kaut vai bija darīšana agrāk. Nu, tagad ir tā, ka nu, tev tas jāizdara un tev tas jāizdara lai vai kā. Nu, tev ir kaut vai tur jāzvana divos naktī kaut kādam vīzu centru, tur diplomātam un tas, ko viņš tev teiks, tas nav svarīgi un tev jāsarunā un tev jāizdara. Un tad bija vairāk tāds, es negribu aizskart šī cilvēka domas, negribu tur to izdarīt slikti, ko padomās par mani tas un tas. Un tagad jābūt tādam, kā Krievs saka, nagliem vairāk un vienkārši jāiet un jādara tas vienalga kaut prasīt laikam. Sanāc tev, nu, tā kā es tā iedomājos, tu saki, neaizskart tā jūtas, neaizskart to jūtas. Sanāk kaut kā tavā darbā arī tāda pamelošana kaut kādos brīžos, ka jā, es jau to mēģināju darīt vai nesanāc, un nezinu, lai it kā tas cilvēks domā, ka tu esi kaut ko mēģinājis darīt, lai īstumā tur nevarēja neko vajag darīt, kaut kā tādas lietas. Man tā grūti tagad uz sitienu ir iedomāties, bet nu, iespējams jau, nu, melot, man liekas, tas nav labākais, man tas vienmēr tas... Tas mans domu gājiens, kā es tās visas situācijas atrisinu, es mēģinu izstāstīt situāciju un es mēģinu, lai otrs cilvēks saprot, nu, es esmu darījis to un to, un vienkārši loģisks iznākums bijis tam, ko es esmu darījis, un ja man nesanāk, tad es vienkārši pastāstu to visu domu gājienu. Es, laikam, neesmu centies tā melot un kāpēc nopis. Vai ir kaut kāda sacenstība arī komandām savā starpā tieši stafam? Nu, kad tu gribi, piemēram, uztaisīt, lai VFA ir vislabākie apstākļi visiem, lai tur, Ventspils vai Ogres spēlētāji domā, nu jā, žēl, ka mums nav tā kā VFA. Nu, sacensība varbūt nē, tur tās attiecības ļoti draudzīgas tieši vienam ar otru. Un, kaut arī aizbraucot Čempionu līgā, piemēram, uz to pašu Tenerifi, ir ļoti labi draudzēties savā starpā ar citu komandu stāfu, jo viņi uzreiz palīdz un var palīdzēt tev, ka tu aizbrauc pie viņiem vai tu viņiem, ka viņi atbrauc šeit, vai arī vienalga, kurā tur Austruma Eiropā, piemēram, tur atbrauc tie Tenerife Džeki, viņiem vajag kaut ko palīdzēt, viņš mani. Bet tā sacensība nav tieši, ir vairāk tas, ka tu noskaties kaut ko un tu pajautā, kā tas strādā, kā šis strādā, nu, kaut ar kaut kādām lietām bija tikko. Piemērs bija Burgosā, mēs aizbraucām uz spēli, un aizēja pasaka, man nav forma līdzi. Saka, kur ir tava forma? Viņš saka, man forma ir viesnīcā. Es atbraucu uz viesnīcu, atbraucu apakaļ, un tad es izrunāju to ar to pretinieku menedžeru, un viņi teica, ka viņi dara tā, ka nu, labi, viņiem ir savas ekipējumi cilvēks, kas tā kā nesātu ekipējumi līdzi, bet viņi pa lielam izvarītos no tādām situācijām jau no rīta sakārt to ģērbtu tā, ka tam spēlētājiem nav jādomā par to, vai viņš viņš ir paņēmis formu vai nē, viņi jau stāv no rīta jau tur. Un, ja un kāds tur aizbraucis arī izbraukumā bez formas kādreiz? Gandrīz. gandrīz bez pasēm brauc un gandrīz bez formām brauc, bet pagaidām ir tas laika loks pieticis, lai varētu aizbraukt līdz mājām un līdz lidostē pakaļ. Bet tā, kad nu, Latvijā atstāt nav, jā? Nē, okay. Pagaidām vēl nē. Tu biji arī tajos gados, nu, tagad ir pēdējie divi gadi sanāk ir Champions League, bet tu biji arī visus tos gadus, ka VTB līga bija. Nu, es tā kā tieši iedomājos, nu, ja salīdzinu, protams, nu, VF šobrīd tur Latvijā viena no vadošām komandām spēļo, kāds latviešu komandas skatās, tā kā, oh, VFam ir tā un tā. Tā kā tu aizbrauc uz Tenerife, skatījies, oh, viņiem ir savs EKPM menedžers, bet kā tu salīdzināt, nu, kaut kāds tas, kā Krievijā tas notiek, jo bieži ir tā sajūta, ka Krievijā arī nu, ties organizatoriskajās lietās ir tāds, nē, nu, kaut kā pa veciem laikiem. Nu, ja tu salīdzināt, piemēram, kā ir Spānijas klubos un kā ir Krievijas klubos, tur tas līdzīgi viss notiek vai ir savas specifikas? Nu, savas specifikas laikam es sajūtu kaut kā pa valstīm vairāk, jo Spānijai arī, lai gan tās komandas ir ar lieliem budžetiem un daudz cilvēkiem stafā, tur tāpat tās iezīmes viņiem ir tādas, kad arī viss notiek tādies, nu ne viss, bet ir dažas lietas, kas notiek pavirši vai ļoti lēnu. Viņiem tas viss maņana, ka vēlāk nu, un tas arī ir jūtams. Bet Krievijā akal tieši tajā VTB bija tā, ka nu, tās pirmās nu, piecas, varbūt ne visas piecas, bet nu, noteikti četras vai trīs no tām bija tādas, un, kur viss ir tā kā, nu, tiešām perfekti un top līmenis. Un, jā, un nu, tu viss tiek izdarīts un vēl paprasīts, vai tev nevajag vēl kaut ko. Un, bet tās pārējās komandas, nu jā, nu, zin kā, ir pieredzēti visādi brīnumi,
kur teipi ir tolc papīra vietā ģērbtu vai salikt. To mēs vienā video stāstīja, cik savu tā bija srāto. Ja? Jā, un tajā pašā srātovā tu aizies rīta treniņu, ir tāda kārta ar ūdeni vienkārši visur. Un tu pazvani tam menedžerim, viņš saka, jā, nu tā nevajadzētu būt, bet tā ir. Un tad viņš saka, nu tūlīt atrisināsim. Un tad redzi, pēc divām minūtēm nāk apkopēja ar vienu slotu, kurai viss ir apnicis. Jā, kurai viss ir apnicis, un tad viņa mēģina tīrīt. Nu, kaut kā tā, nu. Bet jā. Tu teici pa valstīm, kur tā, ko tu esi pieredzējis, ir tāda, nu, ja Spānijā tāds bišķi. Nu, Vācijā ir. Viss tipu, jā. Pret pagājušajā gadā mēs bijām arī, nu, labi, tā ir Bamberga, kas arī top komanda, jā. Bet, nu, tur bija arī viss citā līmenī, viss sakārtots un viss momentā ātri atrisināts un autobusu stāv, tur, nezinu, kaut to visu dienu, ja tev vajag viņu pie viesnīcas un tad tu aizbrauc uz to Bamberga zālnes iepazinos ar viņu ģenerālu menedžeri, viņš man parādīja, kāda viņiem ir tā sistēma, viņiem ir klubam ļoti, es negribu samalādēt cik, bet viņiem ir tas, ka viņiem ir ļoti daudz uzņēmumu sponsorēt to klubu. Nu, tur vēl 150, jā. Un viņš saka, pēc spēles, tur bija tā, tur zāle uzēja augšā, un tur ir tāds milzīgs, tā kā milzīga zāle, Un visi spēlētāji kopā ar visiem sponsoriem, tur milzīgi zviedru galdu salikt, un visi kopā tur ēd un dzēra aliņus. Un tā, ka riktīgi tāda saliedēšanās pēc tam ir jau... sponsoriem un faniem. Un, nu, jā. To jau runā, ka tas arī būtu tāds Latvijas, man liekas, veids, kā tam ir tīpaši nu, komandā mazākās pilsētās, nu, kas Bamberga Vācijā. Kā izdzīvot, ka vienkārši katrs sponsorē jā. Mazliet, jo tas arī uzreiz nozīmē, ja tev, tu kaut tevi sponsorē, Nu, tur bija viena tava ušivīte, tas nozīmē, ka tu nāks uz spēli, tev ģimene nāks uz spēli, tev draugi, nu, tas jau vien arī ir, nu, tribīdes piepildi. Reku, tikko Freimans rakstīja, kad viņš ir aplā. Nu, mums bija tā situācija tāda, ka pagājuši gadu, nu, viņiem pierastā, un viņi arī brauca pie mums uz Rīgu, un viņiem viens no svarīgākajiem jautājumiem bija, kur jums ir fanu zona, un kas jums tajā fanu zonā ir paredzēts, un es atceros uz to spēli, mēs pat sarīkojām viņiem speciāli, viņiem tādu zonu, kur viņi varēja arī tos fanus izmitināt. Jā, es atceros, es biju to spēli, tur bija ar visi tām žetoniem, jā. Visām vietām, kur ir bijuši, tas ir, jā, nu tā ir Vācija laikam, tur, nu jā, nezinu. Tur, nu, bet Krievija jau CSKA, teiksim, tur arī vajadzētu būt augstākajam līmenim. Nu, viņi tomēr lido uz spēlēm ar privātā lidmašīnu, vai ne? Nu, tas varbūt vienkārši tas raksturīgi viņiem nebija tas tieši tas, kas Vācijai, tas VIPs un tā tālāk. Bet jā, viņi atbrauc uz spēli un tu redzi, ka tev nāk tiekšā pa zāli, tur 40 cilvēki, bez mazai. Un viņiem, jā, es parunāju viņu menedžeru, viņiem ir tā, ka viņiem pat... Apaviem nesako līdz spēlētāji, ka viņiem pat nu, spēlētājiem, jā, apavs pat noliek, paņem, aiznes viņiem vai kaut ko viņam dabū. Un, nu, tā, tas ir tāds piemērs viens, tur arī mediju cilvēki, tur divi fotogrāfi, tur sociālo tīklu džeks, tur vēl video kaut kāds taisītājs, nu, visi pilnīgi brauc, nu, tā kaut kā. Tā es kā jau tur, tas jā, tas tāpatās arī, pat Krieviem tā dāma komanda UGMK, tā jau arī ceļoja arī savu privāto lidmašīnu, viņam fans līdzi. Jā, no Jekaterinburgas uz Rīgu. Nu jā, tas ir... Kur es domāju, arī budžets ir lielāks nekā UEFA. Nu jā. Eiropas stogads sieviešu basketbols. Tur ir, jā. Nu, cits algas. Viņus tur sapēlna visu savu algu, tad aizbrauc pa vasaru Women NBA. Nu tā. Priekam sirdī. Uzspēlē. Sirdī. Bet man interesē, jā, tieši tās izbraukuma spēles. Nu tā, pieņemsim, ja tāds viens brauciens ir, nezinu, tur... Kā var tā pa grafikiem mazliet pateikt, kāda ir tava darba diena? Nu, no tā brīža, kad ir jādodās uz lidost Rīgā līdz spēlē, kas ir, kā iedalās tava tā diena, kas tev ir tava uzdevuma? Nu, šogad dēļ pandēmijas, jā, visi nedaudz bija citādāk. Paņemam no sākuma pandēmijas sezonu parunāsim, paņemam parastais gads, kad nav pandēmija. Kad... Nu, parastais gads tev ir, tu brauc izbraukumā uz, piemēram, kaut kādu valsti tur, Tev ir jānodrošina tas, ka komanda ir avio biļetes vispār visiem. To arī meklē visu? Nu, tagad... Mums ir aģents. Mums ir lidojuma aģents, kuram es pasaku, man ir tāds datums. Es aizsūtu sarakstu ar spēlētājiem, es aizsūtu pasas kopijas, tur, nu, nezinu, viss, kas nepieciešamies tajā valstī, tur, nezinu, kaut kāds vīzes, ja jākārto, tā kārto vīzes, bet labi, tas tas arī. Viņš man atsūta kaut kādus variantus vairākus. Pie normāliem apstākļiem tie bija vairāk varianti Covid apstākļos, tas bija viens labākajā gadījumā tajā dienā. Un tad tu parādi trenerim, treneris pa lielam komunicējot ar treneri, ar Jānu Gailītu un ar Oskaru Reinšteinu,
tiek izveidots tas brauciena plāns, saucamais, kur tu saliec treniņu sēdienu reizes pa laikiem. Jā, viesnīca tiek rezervēta, atrasta, bet ar vairākām komandām mēs darām to barteri, tā kā mums ir vienošanās, piemēram, ar kādu viesnīcu Rīgā. Uh-huh. Un, piemēram, attiecīgi viņiem atkal ir kaut kāda viesnīca tur Spānijā vai vēl nezinu kur, un tad viņi atsūta kādu viņiem viesnīcu, mēs atsūtam viņu, mēs salīdzinām, ja ir okay, tad mēs samainamies. Uh-huh. Nu, tad, respektīvi, viņi brauc pie mums, mēs izmitinām viņus, un otrā. Mēs braucam, viņi izmitina mūs. Vienīgi CSKA atbrauc ar milzīgu stafu. Jā, nu, ja tas tiek limitēts. Nē, nu mēs parasti nosakam kaut kādu, mēs sakam, mēs esam 16 cilvēki, cik jūs braucat, viņi saka 20, tad mēs kaut kā cenšamies vienoties tur attiecīgi, nu, cik ēdienu reizes, cik cilvēki, mēs kaut kā cenšamies sabalansēt, lai ir godīgi. Un jā, un tad tas viss ir nokārtots, tad atliek tikai sēsties autobusā olimpiskajā, braukt līdz lidostai, cerams, ka viss ir līdz, cerams, ka nekas nav aizmirsts. Un tad mēs lidojam, atlidojam, ēdam, trenējamies, gatavojamies. Tur jau tajā brīdī, kad jau ir atlidojis, ja nenotiek kaut kāds, nu tev tas darbs laikam tas ir pirms tā lidojuma, nu tajā pašā lidojumā, ja nenotiek kaut kas tur. Jā, ja nenotiek nekas tāds ārpus robežām, tad vienkārši ir sakot līdz, kā Džeki iečekojās vai visiem viss ir kārtībā, tad nu jā, pa lielam vienkārši sakot līdz grafikam, mēs atlidojam, mums vajag autobus nav. Tad es risinu, autobuss ir ļoti labi, tad ejam nākamais punkts vakariņas, braucam vakariņās viss kārtībā. Jā, tad okei, okay, ja nav, tad atkal risinam. Nu, tās visas tās problēmas, kas var uznākt virsū, jātiek vaļā no viņa. Bet ēdienkartes arī sanāk tev sastādīt? Ēdienkartes sastāda mūsu fiziskās sagatavotības treneris, un jā. Un tad... Bet es par šo gribēju prasīt, es pēc ievērojāt tajā Final Six burbuli, nu tad tur bija, ka pirms tam bija viesnīcē pateikts. Bet tad ir arī tāds vecāks video, ar kur vefam uz izbraukumu līdz brauc rēnsošinieks, nu gadi, tur tomēr bija Baltkrievijā, nu tā, ka, nu, kas tur tajā viesnīcā bija tie zviedri galdā, tas bija jā. Kā ir šīs lietas, tā kā visur var sarunāt, kad mums būs komanda nāksēs, vajadzēs to, vai kaut kur ir jāpļaujas? Nu, kas ir tagad ir tā, ka bija visādi pigori redzēt mainoties viesnīcām, jo... Kad šīs komandas atbrauc uz Rīgu, mums viss bija noorganizēts perfekti, bet mums sanāca arī tā, ka mēs braucām pie viņiem, un ir bijuši gadījumi, kad tu atbrauc un nav tas, kas ir pasūtīts. Un tad ir jāmēģina kaut kā tas viss tajā ātrajā laikā izņemt to, kas nav paredzēts tiem džekiem, un kaut kā censties sarunāt to viesnīcu, lai viņi tomēr uztaisa kaut ko un saliek tā, lai kaut kas ir pat tuvāk tajai ēdienkartei. Kas bija paredzēts? Bet jā. Tad nav sanāk arī ar šo. Sanāk, jā, problēmas arī ar šo, jo visas komandas cenšas ietaupīt, acīm redzot, vismaz šajā sezonā. Bet pirms tam nebija tāda problēma. Tas, ko tu saliec, tas, ko tu pasūti, viņi izraksta vienkārši tev rēķinu attiecīgi. Jo visām komandām tās prasības, visām augstu līmeņu komandām tās prasības ir pa lielam līdzīgas. Jā. Vista un... Visi, lases, rīsi, makaroni, jā, nu, it kā nav nekas tāds ārpus, bet ir lietas, ko neēd kaut kādās, piemēram, pusdienās pirms spēlēm, tu nekad neēdīsi saldo vai tu nekad neēdīsi kartupeļus. Kartupeļus tu var ēst, piemēram, pēc spēles. Nu, ir tās lietas, kas varbūt citiem liekas, ka nav tik svarīgas, bet tas tomēr ļoti... Tā mēs pievēršam uzmīt. Pusdienā spēles aizliedz ēst arī bija sataisīta kā zivs, bet viņi bija sataisīta ar... Ar sieru un vēl kaut ko, jā. Sieru, tad to arī nokancelē, lai nelīp ciet. Nu, kā ir ar tām lietām, arī, labi, šie nav gluži meli, bet tu pēc tajā jomā, kur es darbojos, kas ir izklaidi, nu, tur arī cenšās, ja tu esi tas, kurš uzstājās, tad visi pārējie cenšās noorganizēt visu tā, lai tu var tikai uzstāties domāt par to, bet tā, kad notiek šis ČP, tā kā tādas situācijas, nezinu, nav ēdens, nav forma, tev ir tas uzdevums, vai ne, visu atrisināt tā, lai pēc iespējas mazāk cilvēki pamana, ka šobrīd kaut kas jārisina. Nu, jo es tā iedomājos, ja es esmu komandas biedrs Piņēro, es zinu, ka viņam nav forma, un es redzu, ka kaut kas notiek, kā viņam mēģina dabūt formu. Es varu noteikti kaut ko sāku uztraukties. Tā kā tā arī ir kaut kāda, jā, daļa no... Nu jā, bet cik to pamana, tas ir... Tas, man liekas, es nezinu, vai to pamana tā no malas, ka, piemēram, citi cilvēki, jo ir bija... Es nezinu, vai kāds vispār pamanīja, ka bija, mēs bijām pret IGK pēdējā spēlē, un ka Kaizers savu kraklu saplēs. Spēles laikā.
šajās vietās viņam bija saplīsis, un es ar teipiem viņam bija salīmējis. Un man liekas, ka to neviens nepamanīja. Es neievēroju. Jo viņš iznāca pēc tam vēlreiz laukumā. Un tā kā, nu jā, nu, es nezinu. Jā, bet tev nedrīkst, tā nekad notiekot, tu nedrīkst būt tas čalis, ka tev pienāk pasaka, nav forma, tu nedrīkst, tā kā, jā. Tā kā stresot, izrādīt stresu, nu jā, nu, protams, jā, nu, zin kā agrāk, tagad jau ir tā, ka tev tā biezāda, tu var kādu pamācīt, ka, nu, tā nevajadzētu atkārtoties tam vēlreiz. Bet jā, nu, tas tev no laika ar to aizrauties, tev pasaka, ir problēma, nu, tev viņi vienkārši jāatrisina tagad un viss, un tev jau pašam no tā labāk būs, ka tu, vienkārši ķersies tādi lietai pie ragiem un to izdarīs, nevis tur kādam stresos vai kaut ko vēl pārmetīs vai kaut ko sūdzēsies. Nē. Cik ir, tu teici, nu tātad šī sezona, krien citādāk notiek jādara lietas par tiem lidojumiem, nu, cik atšķirās lidojuma laiks, jūs pagājuši gadu lidojāt Tenerife parastā gadā un šogad pandēmijas, nu? Nu, tieši ar Tenerife bija klāt viens, Turpceļā bija klāt ekstra viena pārsešanās, kas varētu būt kaut kādas klāt 5 stundas pie lidojuma. Nu, tagad ir tā, ka mēs reitinājām tajā otrajā grupā, mums sanāca, izbraucot no Olimpiskā un ierodoties viesnīcā, kādas 15 līdz 18 stundas tas loks, tas viss ceļošanas. No diena gan arī, jā. Jā, un mums tajā otrajā grupā nepaveicās pretiniekiem tādēļ, ka tās ceļošanas bija ļoti sarežģītas. Tenerife, kas ir? Nu, Tenerife pats par sevi, tāpēc, ka viņi ir tālu. Jā. Viņi ir ļoti, vismaz vai Āfrikas vidū, tur, nu labi, pārspīlējot. Bet tu to. Jā, bet tajā pašā Burgosā lidostas nav. Tev jālido uz Madridi. Covid apstākļos tas ir jālido kaut kā uz Madridi, un tad vēl no Madridas ar autobusu jābrauc. Nu, un Igokejā es arī pieļauju. Un Igokejā bija tas pats, ka mēs arī kaut kā līdz Zagrebai, kas ir Horvātijā, un tad vēl ar autobusu uz Bosniju, bet tur bija problēma neliela tāda, ka Bosnija nav Eiropas Savienība, un tur bija, tas bija tieši lieldienas, kad mēs braucām, un tur bija aizkavēšanās nedaudz uz robežas. Tā, kad atbrauc ar autobusu, un tas Horvātijas postenī visiem liek izkāpt no autobusa, visiem pa vienam ārā pārbaudu pases, visi kāp iekšā, brauc tālāk uz Bosnijas robežas, akal visiem visu pases pārbaudu, un nu tā, kaut kādas tādas lietas. Normālās apstākļos tiesēdēs lidmašīna aizlidos uz, nezinu, to pašu kaut kādu, nezinu, tur Maskavu, piemēram, viss izkāp ārā autobusu līdz viesnīcai, visu vajag ātri, un pēc iespējas vieglāk, lai tie džeki arī nav tā, ka nu, es nezinu, 18 stundas, piemēram, tajā lidmašīnā un tajās lidostās pavadi, nu, tu esi noguris. Un tad tev vajag vēl treniņu sagatavoties un tas viss. Kā tev ir, ka tev darbs aiz, nu, ir tik daudz lidošana, ceļošana, tev atviļinājumā gribas kaut kur lidot? Nav tā? Nu, atviļinājums sanāk pa lielam tikai vasarā, un vasarā tas laiks vismaz ir labs te pat mājās, un tad sanāk ar draugiem un ģimeni pavadīt, un tas kaut kā labi. Tik ļoti neprasās, jā. Tik ļoti neprasās, jā, pagaidām vismaz. Tad pa lidostām vēl padzīvoties un tā. Tas jau laikam naivi ir iedomāties, ka, tur nekur divas Spānijas komandas. Vienīgais, kuram tur sanāca atpūsties, bija Madsens, laikam pārējie visi, teiksim, braucot šādos te izbraukumos, nu tur jau ļoti precīzi, tomēr, lidosta, zāle, viesnīca un viss. Jums tieši toreiz, gadījumā tajā Tenerife, tas, kad ir tas Covid, un kad uzreiz nevarēja lidot mājās, tas, man liekas, iedeva to kaut kādu vienu nu, mums dienu pie... Gan it kā par sliktu, bet tajā pašā laikā nebija tik slikti, jo es atceros, mēs ielidojām, laikam, otrdienā, trešdienā bija spēle. Un sanāca tā, ka mums nebija nekādu variantu ceturtdienā tikt atpakaļ uz Rīgu, un tad mums sanāca tā ekstra diena, ko pavadīt tur. Bet jā, kaut kad jūs atbraucāt, bet bija kaut kādās sestdienā. Tas bija tieši tad, jo mēs braucām piekdienā atpakaļ, un mums sanāca tā, ka aizkavējās lidojums. Un mēs ielidojām Rīgā sestdienas rītā pusi septiņos, un mums sestdiena bija 5 spēle pret Ogri. Tā kā... Nu, šeit Covid, bet nu vismaz bet nav tāds reizes, ka tas arī vēl nu, mobilizē kaut kā vairāk. Tu esi tāda superkompensācija ieslēdzās, un tu esi tik dīvainos apstākļos, ka tas nu, uz vienu spēli var arī varbūt iedot kaut kādu būstu vēl. Nu, tajā spēlē, man, ja es pareizi atceros, mēs Ogri pārliecinoši uzvarējām. Un, nu, nāk par labu tas, ka mēs jau saliedējāmies pati kā komanda tajos visos apstākļos, un tie džeki jau arī, nu, es domāju, ka tas nāk pa labu, tas ir viens, ka jūs saliedēties riktīgi tajos nestandarta apstākļos, un otrs arī tas, kā tu saki, jā, kad
ka tev tas viss, tas prāts un ķermenis, tas tādā nestandarta situācijā, ka tu neesi varbūt atslābinājies tik ļoti un tas varbūt iedod vairāk. Tu varbūt esi nedaudz vairāk noguris, bet tu visu laiku piedomā par to, ka tev jābūt gatavam, tas viss aizdara. Es domāju, tas nāca toreiz par labu. Tāpēc viņš par šo interesanti tieši par to, ka tas tev kaut kāda apstākļa liek. Kimi Raikkonen, zinām, F1, es noklausījos podcastu ar viņu, viņš teica, ka viņam tas, ko viņam patika, ka tev viņu zied laikos pabalēties, ka tas viņam dažkārt palīdzēja, jo viņš teica, ka, ja es līdz trešdienai esmu balējies un kaut kur ir bijušas bildes, pat kad es tur iedzeru, un tad ir tā sacensība nedēļas nogala, viņš teica, man bija vēl lielāka atbildība riktīgi nokoncentrēties, jo es izgāzīšu šito sacensību, visi vēl varēs pārmest. Nē, bet viņš jau tur dzerstās apkārt, un tā viņš teica, bet ja es vinnēšu, neviens neko nevarēs pārmest. Tad viņš teica, ka tā ballīša lieta lika vairāk nokoncentrēties braukšanai. Ko nevajag vienam darīt, tas viņš ir interesants cilvēks, bet arī nu tā kāda bet mobils. Vai tev ir savs jau Rīgas krogu aģenta tīkls, kur ja kāds no VF ienāk, bārmens jau tev zvan? Krogu aģenta tīkls vēl laikam nav. Tad varbūt tās kaut kādu ēdnīcu un restorānu varbūt vairāk, kad viesspēlētā atbrauc viņam pirmais jautājums, kurus var aiziet paēst un kurus varbūt aiziet atpūsties. Un jā, tad es iesaku kaut ko. Nu, tev jau tāpat ir jāskrās tomēr arī tā atbildība, ko viņi dara, teiksim, naktīs. Protams, jā, protams. Nu, to nereāli izpirkšu prēšanu, nu labi, var izskot jā viesnīcā, bet nu nevar izskot ko taču. Nē, tur nav variantu, bet nu, visi jau saprot to, nu, paši arī ārzemnieki neslēpj to, tur arī tas pats keidžais, viņi atnāks treni ar lielajām limonādēm cukura un... Tas ir tas, ko viņš ēda, tas ir tas, ko viņš pieredzis, laikam, dzert, un to, laikam, tā īsti nevar izmainīt. Bet, nu, vismaz viesnīcās ir arī bijuši tādi džeki, kas viesnīcā neko neēd un saka, ka tur nav ko ēst, un pēc tam pazana pizza, pasūtāja burgeri. Un... Bet tas arī ir NBA līmenī. Jā. Nē, nu, rekur, Almanam laikam ēšana Latvijā patīk, jo tā, ka mēs jau likām, nu, viņš tā kā uzslēm, tā, ka mēs jau likām nosaukt savus top 2-3 mīļākās vietas, viņš kaut kas, nu, 10 nosauc, jā, jo nevar izvēlēties. Jā, viņi visu laiku iet, un forši tas, ka tie džeki tādi, kas arī sauc citus līdz. Treniņš beidzās, viņi ne tikai savā starpā, bet arī visi pārējos tur pasauc un braucam tur šodien, braucam tur un tur. Bet redz, tu aizgāji uz to tēmu, ko es gribēju runāt, nu šogad visi visādās ziņās runā gan par latviešiem, gan par viespēlētājiem komandā, ka ir tāds, nu, jā, tur pasauc, cik es saprotu arī viespēlētājiem, ko var redzēt, tā ļoti profesionāli motivēti, bet nu, tā nav bijis noteikti katru sezonu, ka atbrauc viespēlētājs, viņš ir super motivēts spēlēt savu parādīt. Ir bijuši kaut kādi viespēlētāji šajos gados, nu, kad tu vienkārši skaties, un viņš nu, ir nezinu, tīri atstrādāt, tīri nopelnīt, un nezinu, bet būtu kā turists profesionāls būtu. Nu, kā lai pasaka, es laikam vairāk esmu ievērojis to, ka, nu, protams, pavasarim nākot viņi jau sāk sēdēt uz koferiem, un arvien vairāk arī šo sezonu man sanāk dzirdēt, nu, bet tas ir raksturīgi katrai sezonai. Tojoties mājām, ka ir jāsāk tās biļetes fīrēt mājās, un tad tev jāpasaka, ne, nomierinies, mums vēl 4 spēles, neuztraucies par biļetēm. Tie jautājumi mūždien ir mājā par ceļošanu atpakaļ. Tas jau no, nu. Bet tas ir, jā, tas ir normāli, bet vairāk es teiktu, ka par to iesaisti tajā komandas dzīvē varbūt tās ir tādi džeki, kas atbrauc, un viņam neinteresē, kas notiek ģērbtoj, viņam neinteresē, kas notiek komandā, viņš iziet uz lauku, viņš izdara savu darbu, jo, nu, es neesmu redzējis vēl tādu spēlētāju, kas atbrauc pilnībā nemotivēts, jo tomēr tas ir tas, ko viņš dara, un nu, viņš tomēr spēlē, ja ne uz komandu, tad vismaz uz sevi. Bet lielākā atšķirība varbūt tajā, ja katru sezonu, cik tas spēlētājs ir interesēts tajā komandas dzīves veidošanā, un tajā visā, jo ir tādi džeki, kas ienāk un aiziet mājās, un viņš nevienu nerunā. Es dzirdēju, ka ir bijis kaut kas, kur tikai uz e-pastu vismaz atbild. No e-pasts, man liekas, ka kaut kad bija arī man, kad nebija ne WhatsApps, ne SMS, ka vajadzēja uz e-pastu rakstīt vai caur aģentu runāt, bet nu jā, tas varbūt tas tā iesaisti tajā komandas dzīvē un tāda draudzēšanās savā starpā, kas daudz par... Šogad tiem amerikāņiem tas, ko var redzēt, nu ir skaidrs, ka viņi visi arī turpina tāpatās caur Latviju kaut kādā veidā būvēs savu to nākotas karjeru, bet vismaz no malas izstāsts, ka šie māk to apvienot, ka viņi domā gan par sevi, gan arī par to, lai nu, būtu pēc iespējas labāk šogad nu, tie rezultāti. Nu. Tas, jā, bet tas jau veido visu to arī. Ja tu esi tās cilvēks, kas grib uzvarēt, tev jāsaprot, ka tā komandas vienotība arī palīdzēs arī to sasniegt. Ja tas nav kaut kāds, nezinu, ja tev nav kaut kāda seši individuāli spēcīgi džeki, tev jābūvē tā komanda, un tas viss riktīgi palīdz, ka tu esi atvērts, komunikables,
Bet arī, es domāju, liela ietekme tam ir nevis pašiem amerikāņiem, bet tam, kādi ir vietējie spēlētāji. Nu, šogad jau laikam arī. Jā, jo kas mums ir komandā? Artis, Ati komandas kapteins, tur Aigars, Kristers, visi ir tādi, visi ar prieku komunicē citiem, visi palīdz vienmēram citiem. Nu, tur nezinu, tur kaut kādas grūtības spēlētājiem, kaut ar to pašu Eiropas basketbolu. Un tie vietējie džeki arī viņam izstāsta palīdz. Un varbūt citās komandās ir tā, ka nenotiek tāda veida komunikācija. Un arī ir bijis, ka citus gadus tā nenotiek. Nu, tas ir ļoti arī atkarīgs no vietējiem. Bet viņi jau, teiksim, pirmais treniņš, kad visi bija kopā, tu jau uzreiz to ar savu pieredzējušo acu redzēji, ka nu, šogad būs viss ok, te nav tādi smagie nu, pasažieri neviens. Tas pat notiek, pat var, nu, tieši varbūt pamerkāņi ne, bet pa to iesaisti no vietējiem, to uzreiz redzēt. Ienāk uzreiz kāds ģērbtuvē un redzi, kā tie džeki viņu uzņem, kā viņam izstāsta kaut ko, kā sākās tā komunikācija, visu tas jā, bet tīri par tiem spēlētājiem, nu varbūt jā, jo tu jau nolasi ar to ķermeņa valodu un ar to, kā viņš runā, vai viņš grib ar tevi runāt, vai viņš grib tevi klausīties, tu jau tos, man liekas, uzreiz saproti. Jo ir kaut kāda tāda džeki, kas ienāk un jā, ha-ha-ha-ha, un un visu un čau. Ir bijušas arī kaut kāds toksiskāks sezonas? Jā, varbūt. Droši vien jau, ka nozīme ir arī tam, kā iet tā spēle. Nu, ja tev protams, ir Eirokausos, teiksim, zaudējums vai VTB, tas jau arī rada to atmosfēru. Nu, kā kaut kādā par toksisku, es tā tagad atceros, starp citu labi par spēlētājiem. Ko Gailis gan minē, ir bijis viens amerikāns Dereks Niks, kur varēja redzēt, ka LB veiklāb, tas bija jau sen. Bet ja pēc tam, kāda būtu situācija pagājušajā gadā, jums ir paņemts kā viens no komandas līderiem, tas Karijs viņam bija uzvārds. Nu, un tad tur ģimenes apstāk dēļ, un viņš vienā brīdī vienu uzvaru it kā ir izcīdīt un ir projām. Nu, tas kaut kā tas iedragā noteikti visu to, kas noteikti tajā brīdī komandā. Pavisam noteikti, jā. Un, Karijs tā situācija diemžēl bija tāda, bet tur arī bija tie arī Lesters bija komandā, Lesters Medfords, un nu, negribas jau neko tādu. Viņš bija klubi, viņš vispār nerunājās. Nu jā, bija, jā, tā komunikācija vispār nebija starp leģionāriem un starp latviešu spēlētājiem, vispār nebija komunikācija. Tas bija tas, varbūt, komandas modelis, kurā bija toreiz, varbūt, tās divas saliņas, teiksim, tā viena leģionāra un viena pašmāja spēlētāja. Un jā, un tas, ka Karijs aizbrauc, manuprāt, lielākā grūtība ir tas, kad viņš tiešām bija labs spēlētājs. Jā, aizsardzība. Jā, un tieši tajā momentā aizvietot viņu bija liels problēmas, jo tas bija, manuprāt, nezinu, mēnesis bija pagājis no sezonas sākuma un, vai divi. Bija kaut kāds oktobrs vai gandrīz novembris, un tieši tajā viņš brīdī… Viņš nospēlēja pirmo Champions League spēle mājās. Jā, jā un tieši tajā brīdī tu ir ļoti grūti aizvietot, jo visas komandas pa lielam ir nokomplektējušās. Un sezonas vidū atkal var kaut kādā. Jā, sezonas vidū, kad tur sāk kaut kādas traumas parādīties, vai pirmie, kas ir notraumējušies, sāk izdziedēt, nu, tad sākās atkal tās rotācijas. Bet tieši tajā brīdī bija ļoti problemātiski tā kā atrast viņam aizvietotāju. Un jā, un tad pāris vēl tur zaudētas spēles līdz ar to, un tas viss tas komandas gars vēl lejā, un tad tas varbūt aizgāja tā kā lavīna būtu nedaudz. Un tu kaut kā pagājuši, ka varēja justies tieši, nu tajā, nu nevar salīdzināt, jā, protams, to arī Jānis Gailis, ka mūsu podcastā uzsvēra, tad ir atšķirība, protams, ka kāds ir soliņš, ka vinnē, kāds zaudē, bet pagājuši, kad arī tajos brīžos, kad bija tur līdzīgi, ka brīdim likās, ka tas soliņš vienkārši sēž, nu tāds, nu labi, nu, gan jau kāpēc tās zaudēsim beigās. Nu jā, jo tas jau viss tā jau ir arī paša pamatā tā draudzība, kas izveidojas starp spēlētājiem. Kaut arī tas video, kas tikko bija, kur Emīla Krūmiņa, Kristers Zorik, DSN nav sienas filmē, un tā viss smējās, un tā tālāk. Pagājušajā gadā es nebūtu iedomājies par tādu situāciju. Bet jā, Medfords paiet garām neievēros. Nu, piemēram, jā, piemēram. Jā, tas ir šitās lietas, nu jā, tie komandas gari, tas kā jā sanāk, bet cenšās, labi, es zinu, ka tu tajā procesā nepiedalies, tu esi vairāk tādām organizatoriskām lietām, bet, nu, domā, ka tos Latvijā ir aizgājis jau līdz tādam līmenim tā skautošana, cik tu esi dzirdējis. Domā arī jau par personību. Bet pavisam noteikti. Ir jau, jā, nav pavisam tā, ka noteikti, skatās tikai. Jā. Jo tas pat liela daļa, jā, jo ja tev zvana, arī kāds treneris interesējas par kādu spēlētāju, viņam tas ir diezgan liels jautājums, kāds viņš ir uz laukuma. Un nu, centies ievākt to informāciju no, piemēram, vai kāds ir viņu spēlējis no kāda, piemēram, tur nezinu, uz šogad tie džeki, un tad nākamgad mēs ņemtu kādu, kurš ir spēlējis ar Kaizeru. Jā. 100%, ka tiktu zvanīts tam Kaizeram un prasīts viedoklis par to džeku, vai arī kādam trenerim, kas ir viņu strādājis. Es domāju, tam ļoti lielu uzmanību pievērš, jā. Jā, nu jā, jo pēc, ka savādāk, jā, kā gadās. Jo pagājuši, kad es tikko atcerējos, pagājuši jau gan bija vēl toksiska lieta, nu, vismaz no malas arī, tas jau bija tā publiski par to centru no Horvātas.
Kristians. Kraina Kristians. Jo tur arī bija, kad laikam ne, viņu komandā negribēja, bet līgums bija. Nu, kaut kā tur bija. Nu, tur arī. It kā jau viņš bija prom vienā brīdī, bet tad viņš tomēr bija komandā. Nu jā, nu, tur bija tāda situācija. Nu nesalīdzinām pēc ar šogad. Nu tā nu, no malas. Protams, jā, protams. Bet pastāstiet, vai ir kaut kādi tie speciālie pasākumi vēl saliedēšanas, kas jums nezinu, pirms sezonas vai sezonas laikā, nu izņemot iešanu kopā uz restorānu, kad strādāja restorānu, bet tur pārgājienu vai jā. Jā, jā, ir, protams, pastāstiet, ko jūs tur darat, jā. Viss kaut kas ir, pilnīgi ir bijušas reizes, kad, nu kas tik ienāk prātā palielam, kas arī trenerim ir akceptējums. Ir bijušas reizes, ka mēs ejam uz kaut kādiem paintballiem visi kopā, piemēram, vai... Šogad jūs bijāt braukt, ne? Jā, bet tas bija tāds vairāk tādā mazākā lokā, jo tas tagad nebija. Ir aizliegts, nu, no, lielāks pulcēšanās. Mēs arī esam domājuši kaut kādas, tur uztaisīt kaut kādas vakariņas tās pašas vai kaut kādas, bet tagad jau nevar. Un tad mēs kaut kādos... Mēs laikam cenšamies vairāk tagad tādās mazākos grupējumos kaut kur aiziet, kaut uz to pašu kartingu ar leģionāriem aiziet vai... Nu, tagad ir grūtāk, protams, nu, prāk, zinu, ka visi ciet, bet... Vienalga, ko, kas interesē gan mūsu pašas hokejs, futbols, citi sporta veidi, tos apmeklēt, tad visādas kartingi un tādas lietas. Hokejs ir iet uz Dinamo ar Amerikā? Jā, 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 un patīk. Patīk, jā? Patīk, patīk, es domāju, tāpēc, ka atmosfēra. Mm. Nu, varbūt nevis tas Dinamo, mēs bijām vienu spēli, jā, bet mēs bijām uz atceros pirms kaut kādiem gadiem, kad Latvija un Vācija spēlē pa to olimpisko ceļzīmi. Jā, jā, jā. Un tas viss, tā atmosfēra un tas viss, un tas, to viņi visi saprot un viņiem patīk, jā. Es vienkārši atceros, ka es vienreiz biju uz Dinamo spēle, ka bija pilns, nezinu, vai BK Ventspils nākamajā dienā bija spēle, varbūt Rīgā, bet nu, ko viņš jau bija BK Ventspils, un tur es atceros, Tur sākumā tie arī, tur bija kaut divi amerikāņi, viņi sēdēja kapucē, tādā maistaisījām cietu, viņi tā kā, jau kas tad tagad notiek, bet tā jau viņus trešo periodu, viņi jau tā kā, tad gan varēja redzēt, ka viņiem bija vienalga, kur ir tur pēdo, kur Dinamo, viņiem vienkārši tur kāds kādu notriec, viņi tur, Nu, mums bija vienu gadu, tas bija laika bez diviem gadiem, kad mums bija tāda neliela pat sadarbība ar Dinamo, kad, es atceros, viņiem spēlētāji nāca uz mūsu spēlēm, mēs devām biļetes un atkal otrādāk. Ka mēs gājām uz viņu spēlēm, un pat, man liekas, pat vienā spēlē mums tur Džeki tika uz tās skatuvītes kaut kāds uzaicināt, un tur 60. Sezonai par godu Dinamo uzdāvināja VF-om kreklu, un tad Džabrils Durams bija tāds, un viņš ar to kreklu tur uzvilcis vēl sēdē, un staigāja apkārt, bija riktīgi forši, jā, tāds labs pasākums. Kā ir, jo pēc kaut kāds sociālos tīklos, pēc komunikācijas, kaut kā ir tāpēc, ka varbūt jūs dalat vienu māju, ir tā, ka, VEFs atbalsta TTT un TTT VEF, nu kaut kā, jo to tā bišķi, nu, vismaz painteresējās, kas notiek. Nu. Nu, es domāju, ka to kaut kādu attiecību veidošanu nodarbojas varbūt vairāk leģionāri tieši. Un, jo ir leģionāris basketbolists un leģionāri džeki, un viņi pavada laiku kopā un iet gan uz vienu spēlēm, uz otru spēlēm, bet tā citādāk, ka ārpus tur vienu gadu 8. Māja apsveikums bija... Marta, māja. Tu jau vēlies. 8. Marta apsveikums bija, kad mūsu džeki gāja puķēm pie dāmām. Bet tā nekas vairāk nav bijis. Protams, ja tur vajag kaut kādas biļetes, kas gadu no, spēlē atnāk, tas jau jā. Bet tā ārpus nē. Vai ir kaut kādas VEF tradīcijas, nu, kas ir izveidojušās šo gadu laikā? Tur, piemēram, nu, ir, kur nevar kāpt uz logo, kas ir ģērbtuvēs dzirdētas kaut kādas tādas lietas. Vai jums ir kaut kādas tradīcijas vai nerakstītie likumi? Tradīcijas ir picas dzimšanas dienām. Nu, jā, tas ir tāds no picas, bet tu var atnest jebko, kas tikai pabaro un apmierina. Jā, tas, kuram ir dzimšanas diena, tam ir jāuzstājas. Jā, tas uzstājās. Pēc treniņa, jā? Jā, jā. Un bija tā, ka šogad Keidžajam Almanam bija pirmajam dzimšanas diena, 2. septembrī jau. Un es jau sāku, tev picas jānes, un viņš bija vienīgais, kas neatnesa. Un tad KJ's bija atnesis pirms kādas nedēļas, tikai atnesis tās pīces. No otrā septembrī? Jā, jo viņš saprata tomēr, kad visi nes, un viņš sākumā domāja, ka tas ir joks. Nu, bet tas, laikam, arī parāda tomēr, ka ir viss kārtībā komandā, jā, un protams, tu jūties, protams. Ka tev vajag atnest to pīces. Nevis, ej, labi, ka es noairēju, kaut kā man bija septembrī sākumā. Salūzes piedienu. Bet vēl kaut kādas tradīcijas, varbūt treniņos, ko es esmu ievērojis, kas ir tāds, tas to tieši treneris Jānis Gaivets ir ieviesis, kad viņš pēc kaut kādiem treniņiem tiek metieni no centra izpildīti, bet nevis treneriem, bet kopā spēlētājiem. Un šogad jau mums bija tā, kad bez mazliet challenge, kad ir visi džeki,
Un tiem džekiem jāiemet trīs no centra, un ja viņi iemet, tad treneris uzstājās ar kaut ko arī tur kaut kādām tur garšīgām ēdieniem vai kaut ko tādu. Un jā. Un vēl kaut kāda tradīcija. Bet tam tagad tās tradīcijas iet sezonu no sezonas, nu, kas šim kolektīvam tā kā... Arī jā, bet tās pīces ir pagaidām pīces ir... noturējušās jau kādu laiku. Bet jā, bija kaut kas, man liekas vēl, bet nu jā, tradīcijas varbūt ir igadēja Ziemassvarku pasākumi, kad ko, tā esi pati komanda tā kā ar visiem stāfu, ar vadību. Kad tiek svinēt Ziemassvarku kopā, nu nevis tajā 23. Sardē, bet nu kaut kādos datumos tā Secret ir tradīcija Santa noteikti. Secret Santa nebija, nē, bet nu jā, tas vēl ir tāds pasākums tradicionāls. Nu, tad, nu man laikam vēl tā tuvēc beigām tā divi jautājumi. Pirmais ir, kā ir, nu esot komandā, cik ļoti tu jau tā kā šajos gados pārdzīvo par komandu, nu ja ir sāpīgs zaudējums, kā tev ir? Tev arī jau tā kā jau tik dziļi iekšā, ka grūti vakaros pēc zaudējuma aizmakt un ir domas? Nu, pēc lielākām spēlēm, jā, pavisam noteikti. Tas varbūt tās regulārās sezonas spēles varbūt nav nesagādāt tik lielu to varbūt uztraukumu kā agrāk. Tas bija tagad jau tas ir tāds, nu, tāds ikdienas lieta, darbs, jā. Bet, piemēram, šogad tas Final Six bija ļoti, jā, pārdzīvoja zaudējumu pret Kalevu. Un es domāju, es ceru un domāju, ka finālā pret Ventspilu būs tāpat un līdzīgi. Bet, nu, tur jau tituls jāsie. Jā, un nu, tajās lielajās spēlēs vēl joprojām ir uztraukums un tāds, ka tu jau gatavojies. Un ka tā foršā sajūta, ka tu gatavojies uz to spēli, kaut jau organizējot viņu, ka tu jūti, ka būs labs mačs un ka jāuzvar. Un tā sajūta vēl joprojām ir, jā. Komanda gatava, vai ne? Četrām spēlēm. Nu, nav tā, ka tagad pēc tā Final Six zaudējuma kaut kur motivācija aizpildēs. Nē, visi ir gatavi, jā, un tur nav problēma. Un visi jau runāja par to, ka mums vajag septiņas uzvaras, un mērķis ir septiņās spēlēs, bet mums vajag to visu izdarīt. Un tāds mērķis neiem un daram. Un... Visu uz to iet, jā. Jā. Nu, ot, un otra lieta, ņemot vairāk to sanāk, tā kā iepazītos spēlētājs, labi, ne jau vienmēr, bet arī ne tikai amerikāņus, arī latvieši, un tā padās skaidrs, ka pēc sezonām UEFA aizpeld, izpeld, viss kaut kur. Sanāk tā, kad ir kaut kādi, kuriem, nu, ja gribas sekot līdzi, nezinu, tur kaut kādiem tur Richards tagad, nezinu, izbijušies vai... Jā, pavisam noteikti. Sociālajos tīklos jau arī tas viss Instagram un tas viss, tu redzi, ko tie džeki dara. Un ir arī ar ārzemniekiem vēl joprojām tādas attiecības, ka sazvanās ik pa laikam, ka tur kāds nospēlē labu spēli, tu ņem piezvanu, arī dzimšanas dienās sazvanamies. Jā, un nu, tu saglabā kontaktu, jo to tomēr ir ne ar visiem, bet ar citiem džekiem, tā ir tā kā nevis, varbūt pat kā draudzība sava veida kaut kādā, nu, kaut kādā līmeņa. Gribēsies ceļot atvaļinājumos, tad būs daudz kur gīdus dabūt. Jā, kāpēc nē? Manuprāt, tas tāds labs pusiņš. Un saldākā uzvara, ko viņš strādā UEFA, nu, kas tev palic atmiņā tā kā tāds šīrais? Nu, sāpīgākais zaudējums arī būtu bijis šī gada zaudējums Final Sixā. Nē. Ir sāpīgāk. Pats sāpīgākais bija tas Valmieras, kad okay. Es tikko biju sācis strādāt. Tas bija viss sāpīgākais. Tur es vēl joprojām atceros, kā tie fani dzied tajās pēdējās divās minūtēs tās dziesmas. Bet, lai kas dīvaini, man pirmais ienāca prātā tieši tajā pašā gadā bija tā pusfināla sērijas uzvara ar Ventspils 5 spēlēs. Arī maksimāli spēlēs skaidrs. Bet no tādām pēdējām droši vien, ka tā 4-0 sezona fināla sērija Ventspili. Kur bija Jānis Blums pirmo gadu UEFA, tā bija ļoti tāda forša un atmiņās paliekoša, bet tāda lielākā uzvara, piemēram, no šīs sezonas. Jā, kas no šīs sezonas palika? Nu noteikti Kristers Zorik pēdējais metiens pret Persteri, tā ir, es domāju, ir atrāviena šo sezonu pagaidām, man pirmajā vietā. Ok, tev ir vēl, jo man ir vēl viens tāds... Nu šaujārā. Pēdējais, man viens tev neatlaiž, jo tāpēc es neprasīšu par latviešu klubiem vai kas tāds. Tev ir jāizvēlās no tā visu, kur tas redzēs, un tev saka, Roland, nu šito pašu daru, ko tu dari UEFA, bet tu darīsi tagad, un tu vari izvēlēties, kurā klubā no tā, ko tas redzēs pēc visas organizācijas, kas tev ir tāds? Visur, Eiropā. Visur, kur ir jā, šajos gados ir sanācis. Nu, droši vien jau, kad Tenerife. Tenerife. Nu, droši vien, laikapstākļi, komanda. Jā, tas ir, nu, komanda mazāk, tu jau nezini, kādi tur tie cilvēki augšā, bet tas viss laikapstākļi, un tas laikam viss jāc. Es Golden State Warriors. Tu izvēlētas vēl aizsardījums, ja?
Bay podcast, Rīgas Barbaks. Okay? Super, paldies, ka atnāc. Novēlēsim arī tev veiksmi finālā. Un tā kā spiežam like, subscribe šitam web kanālam un skatāmies cits video. Skatāmies video par fināliem. Jā, būs video sērija. Tā kā tā. Viss labi. Paldies.